kungs teica Noam, ej kopā ar visu savu namu šķirstā, jo es tevi redzēju šajā paaudzē taisnu manā priekšā. Ņem 7 pārus no visiem šķīstajiem lopiem, tēviņus un mātītes, bet no lopiem, kas nav šķīsti, pāri, tēviņu un mātīti. Arī no debes putniem ņem 7 pārus, tēviņus un mātītes, lai viņu pēcnācēji mīt pār visu zemi. Jo pēc 7 dienām es likšu līt pār zemi 40 dienas un 40 naktis, un es noslaucīšu no zemes virsas ik būtni, ko esmu taisījis. Un Noā darīja, kā kungs pavēlēja, Noās dzīves 600. Gadā, 2. Mēnesī, mēneša 17. Dienā, tanī dienā pāršķēlās visi dziļūdens avoti un atvērās debesu logi. Un lietus lija pār zemi 40 dienas un 40 naktis. Tanī pašā dienā Noā un Šēms, Hāms un Jafets, Noās dēli un Noās sieva un 3 viņa dēlu sievas iegāja šķirstā, viņi paši un visi zvēri, katrs pēc sava veida un visi lopi, katrs pēc sava veida un visi rāpuļi, katrs, kas rāpo pa zemi, katrs pēc sava veida un visi putni, katrs pēc sava veida un visādi spārnaiņi. Kopā ar Novu tie iegāja šķirstā, pa pārim no visas miesas, kurā ir dzīvības dvaša. Un gāja tēviņi un mātītes, no visas miesas gāja, kā Dievs pavēlēja. Un kungs aizdarīja durvis. Ūdens plūdi pār zemi bija 40 dienas, un ūdeņi vairojās un cēla šķirstu, un tas pacēlās virs zemes. Ūdeņi aizvien vairāk pārklāja zemi, un šķirsts peldēja pa ūdeņu virsu. Un pēc 40 dienām Noā atvēra logu šķirstā, ko bija taisījis, un viņš sūtīja kraukli, un tas aizlidoja un atgriezās, jo no zemes nebija nosusējuši ūdeņi. Un viņš sūtīja balodi, lai redzētu, vai uz zemes virsas ūdeņi nav gājuši mazumā. Bet balodis neatrada vietu, kur nosēsties, un atgriezās pie viņu šķirstā, jo ūdeņi vēl bija pār visu zemes virsu. Viņš pastiepa roku, paņēma to un ielika atpakaļ šķirstā. Un viņš gaidīja vēl 7 dienas un sūtīja balodi projām no šķirsta. Un balodis atgriezās pie viņa pret vakaru un redzi, tam knābī tikko plūkta olīvu lapa. Tā Noā uzzināja, ka uz zemes virsas ūdeņi gājuši mazumā. Un viņš gaidīja vēl 7 dienas un sūtīja balodi, bet tas vairs neatgriezās. Un 601. Gadā, 1. Mēneša 1. Dienā, nosusa ūdeņi virs zemes. Un Noā noņēma šķirsta pārsegu, paskatījās un redzi, zemes virsa bija sausa. Un 2. Mēneša 27. Dienā zeme bija sausa. Un Dievs runāja uz Noā sacīdams, izeji no šķirsta, tu un tava sieva un tavi dēli un tavu dēlu sievas kopā ar tevi. Un izved sev līdzi visus dzīvniekus, kas ir ar tevi, putnus, lopus un rāpuļus, kas rāpo pa zemi, lai tie muģ uz zemes un augļojas un vairojas uz zemes. Un iznāca Noā un viņa dēli un viņa sieva un viņa dēlu sievas kopā ar viņu. Un Dievs teica Noām un viņa dēliem, un es redzi, celšu savu derību ar jums un ar jūsu pēcnācējiem pēc jums un ar katru dzīvu dvēseli, kas ar jums,
ar putniem, ar lopiem, ar visiem zemes zvēriem, ar visiem, kas iznāca no šķirste, visiem, kas vien virs zemes dzīvo. Es celšu ar jums savu derību, un visa miesa vairs netiks iznīdēta ūdens plūdos, un vairs nebūs plūdu, kas izposta zemi. Un Dievs teica, šī ir derības zīme, ko uz mūžīgām paaudzēm es lieku starp sevi un jums, un starp katru dzīvu dvēseli, kas ir ar jums. Savu loku es mākonī lieku, un tas būs par derības zīmi starp mani un zemi.